Re, viss ēters ir te! Kurā tieši brīdī sāks tas saurēts? Esiet sveicināti skumjas franču kulta rakstniece Françoise Sagana rakstīja, kad pati vēl bija 17 gadus jauna. Un tas arī ir stāsts par jaunas meitenes Cecilles pašpārliecināto vēlmi mainīt pasauli un citu cilvēku dzīves. Režisors Klaus Mellis šo darbu ir iestudējis Dailes teātrī. Brīvību runāt, brīvību domāt, domāt slikti vai domāt maz! Tas nebija no tiem darbiem, kas ir ieplānots 5 gadus uz priekšu, un tad ir kaut kā jādomā par to, kā būs pēc 5 gadiem. Tas bija šovasar, un man ir kaut kāda tāda sajūta. Nu, tāda skumija sajūta, patiesību sakot. Bet izrāda, man liekas, nav tik skumija, kā šī sajūta. Milēns Miškēvičs spēlētā Cecile šķietam jau ir uzvarējusi garlaicīgo dzīvi un aprobežotos pieaugušos. Līdz darbībā iesaistās viņas krustmāte Anna, kur atveido Ilze Ķuzules krastiņu. Šajā sadursmē arī iezīmējas, par ko ir šis stāsts. Šie cilvēki dzīvo kaut kādās galējībās. Nu, un tad šīs galējības satiekas, un, protams, tur ir kaut kāds eksplozija notiek, un nav īsti, kas tos zibeņus novada. Bet pirmām kārtām es šeit uzskavēšos tikai tāpēc, lai pieskatītu Cecile. Cecile, jums šodien obligāti jānokārto eksāmeni. Darbības laukums ir pie jūras Liedakas Dienvidfrancijā. Jau minētie aktieri, kā arī Andris Bullis, Niklaus Kurpnieks un Katrīna Griga, to iedzīvina visnotaļ asketiskās dekorācijās. Šeit emociju un attiecību izspēlē būtiska loma ir aktieru plastikai, kas brīžiem mizanscēnās ievieš animācijas filmu tēliem raksturīgus elementus. Jebkura lieta, ko šie aktieri dara, vai runā, vai jūt, ir sakāpināts izejot no sižetiskās līdzenes, kas viņiem ir jāaiziet. Nu jā, tas kādā arī kustība, dažkārt arī multiniski. Man liekas, ka perfektais lockdowna noslēgums. Šodien tieši ieplānojam pirmo reizi kaut kur iziet un iznācām un baigi patika, man liekas. Iepriecina, ka parādās svaigas asinis Latvijas teātra dzīvē. Viss radošais sastāvs, jauns, svaigs un Dailes teātris turpina savu ļoti veiksmīgo sezonu. Šajā stāstā dominē mīlestība, kaislība un skumjas. Viss, kas nepieciešams melodrāmai. Izrādes veidotāji piebilst īstai melodrāmai. Jānis Lācis, Igors Stāts, Latvijas televīzija.